Rundās novadā sākusi īstenoties ieceļu par multifunkcionālu centru izveidi, piebūvējot esošajai domas ēkai vēl 37 metrus garu piebūvi, kā arī estrādi ar 150 skatītāju vietām. Jaunajā piebūvē būs divas zāles kultūras centra vajadzībām, kā arī novada bibliotēka. Un man jāteica, ka visu šo gadu laikā es esmu dzirdējusi tikai solījumu, ka būs. Un tagad esmu ļoti priecīga par to, ka beidzot būs telpas, kur pārģērbties, ka būs grimētavas, kas tomēr ir ļoti civilizēti, ka būs iespēja atbraukt māksliniekiem. Multifunkcionālajā centrā atradīsies arī aptieka un medpunkts, kas pašreiz atrodas divos daudzstāvēkas dzīvokļos un nav pieejami cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Projekts tiks īstenots 6 kārtās un šogad tam nepieciešams vairāk nekā 1 000 000 eiro no pašvaldības budžeta līdzekļiem. Novada kredīta portfelim tas nozīmē, ka mēs vēl praktiski varam atļauties Svitenes ceļa pārbūvi. Protams, mēs kredīta portfeli pilnībā izmantojuši nebūsim, bet tas, kad mēs nevarēsim ņemt lieliem projektiem, tas arī ir fakts. Uzrunātie iedzīvotāji uzskata, ka šāda centra izveide varētu būt ērta, tomēr neuzskata, ka tam bija jākļūst par novada prioritāti. Pašlaik ne. Ko vajadzētu vairāk? Ceļus remontēt. Ir slikti? Ceļi ir ļoti slikti, jā. Tīpaši, kad atkusnes. Savā ziņā vajag jau, protams, arī Rundāls novadā savu kultūras vietu, lai jauniešiem un citiem cilvēkiem būtu, kur izklaidēties. Bet savā ziņā atkal ir citas nopietnākas problēmas novadā, par ko ir jādomā. Plānotās multifunkcionālā centra kopējās izmaksas ir gandrīz 1,5 000 000 eiro, kas ir nedaudz vairāk kā trešā daļa no pašvaldības budžeta ieņēmumiem gadā. Pašreiz gan ir cerības, ka esošās ēkas daļas siltināšanai varētu tikt piesaistīts Eiropas reģionālā attīstības fonda finansējums.